Ilze Onzule ikdienā palīdz tiem cilvēkiem, kuri nesen ieradušies Latvijā. Viņas atbildībā latviešu valodas apgūšana. Kursos parādās cilvēki, kuriem ir angļu valodas zināšanas, tas ir labākā gadījumā, bet vislīdākā gadījumā ir tikai čehu, itāļu vai baltkrievu valodu. Viņš nezina krievu valodu. Ja mums bija itāļu tētis, kurš atgriezās šeit, lai būtu kopā ar savu bērnu, bet viņš runāja tikai itāliski. Šobrīd no konkrētu aplēšu, cik Daugavpilī un tās apkaimē ir cilvēki no trešajām valstīm vai bēgļu. Tomēr vienas pieturas aģentūras pārstāvi lēš, ka ik mēnesi varētu sadarboties ar aptuveni 50 cilvēkiem. Cilvēkam nav jāstaigā pa daudzām dažādām institūcijām, bet viņš atnāk vienā vietā un tur viņam arī tiek palīdzēts no A līdz Z. Dokumentu kārtošana dažādās iestādēs, darba meklējumi, valodas mācības, bērnu izglītošana, tas viss prasa zināšanas, pacietību un laiku. Kad riņķa dancis iziet trešo valstu pilsoņi, pārsvarā atrod darbu apkalpošanas nozarē. Gan viesmīļi, gan pavāri ir arī dzirdēti par citiem reģioniem. Te sākumā varbūt tās nav augsti apmaksājumas darba vietas, bet tāpat laikā ir arī dzirdēta prekse par ārstiem, māsām, tā kā medicīnas darbinieki. Jāpaiet arī laikam, lai iebraucējs spētu apgūt latviešu valodas zināšanas. Tiesa Latgale trešo valstu pilsoņi nav iecienījuši. Lielākas izredzes iegūt labāk apmaksātu darbu ir Rīgā un Pierīgā. No Darbinātības valsts aģentūras vietējā filiālē šādu klientu ir maz. Pa gadu tu īstenībā tie ir daži cilvēki. Ja? Un Nodarbinātības valsts aģentūra šajā jautājumā sadarbojas ar Pilsoņības migrācijas lietu pārvaldību. Mēs esam kā sadarbības partneri tajā ziņā, ka mēs piedāvājam savu CV ankaņšu portāla platformu, lai darba devējs līkumā noteiktā kārtībā ievietotu sludinājumu. Tomēr kopumā pieprasījums pēc vienas pieturas aģentūras ir salīdzinoši liels. Šobrīd mums konsultācijas no 23. Gada sākumā mēs esam snieguši nepilniem 4000. Konsultācijas mēs sniedzam gan klātienē, gan telefoniski vai arī WhatsApp formātā. Vienas pieturas aģentūras ir četrās pilsētās, bez Daugavpils vēl arī Rīgā, Liepājā un Jelgavā. Sintija Lukjanska, Mihails Riškovs, LRT+.